Labdien, Eva! Paldies par jūsu dalību konferencē Cilvēku faktors. Ir daži jautājumi, ko mēs vēlamies jums uzdot. Un pirmais jautājums, kam jūs pieskārāties arī paneļa diskusijā, bija par ražošanu Latvijā. Kā ir vai ražot Latvijā un arī īpaši reģionā, kā jūsu gadījumā? Vai tas ir vispār racionāli? Jā, tas racionāli ir kļuvis ilgā laika posmā. Jo, lai ražotu, lai tiešām būtu liels ražotājs, ir nepieciešams ļoti lielas investīcijas, kas ir teiksim, uzticoties vai cerot, kad būs attīstība, ekonomiskā stabilitāte Latvijā, jo 15 gadus mēs kā CSOLS esam investējuši šeit, 15 gadus kā 40 miljonu eiro. Tas ir ļoti daudz priekš pārtikas industrijas kā tādas. Un tagad mēs varam teikt, ka pēdējos gados mēs tiešām varam teikt, ka tas ļoti atmaksājas, bet tas atmaksājies ir tikai tiešām ilgtermiņā. Pēc 5 gadiem rezultāti vēl nebūtu bijuši šāda izmēra investīcijām. Lai ražot Latvijā, lai jauns uzņēmums ienāktu ražotājs, ir jāsaprot, ka tas būs ilgam laikam. Bet tajā pašā laikā darba spēks Latvijā ir. Arī šeit, kā jūs sakat, reģionā ir cilvēki, viņi vēlas strādāt arī labā modernā kompānijā. Un patērētāji savukārt pie tā, kas notiek globalizācija, ražotnes tiek pārceltas, apvienotas. Patērētāji saka, tā ir lieta Latvijā ražots produkts. Jā. Īpaši pārtikas industrijā. Tā. Mēs arī pieskārāmies šodien ļoti daudz konferencēju robotu jautājumu. Jā. Un nav noslēpums, kad arī ražotnēs un arī pārtikas industrijā ir tehnoloģijas. Mm-hmm. Kāds ir jūsu skatījums, cik liela nozīme mūsdienās ir cilvēku faktoram un cik liela nozīme ir šim tehnoloģiskiem jeb robotu faktoram? Nu, lai ražotu lielos apjomos, protams, kad pēc iespējas augstākas, jo jaunākas tehnoloģijas uzņēmums iegādājās, jo modernākas viņas ir. Un tam cilvēku faktoram paliek tāda arī tieši pie ražošanas līnijas, tad smalkāka teiksim, vērtība. Smalkāki darbi jādara, augstāk kvalitatīvi, tehniskāki, jāpārzina smalkāk vairāk tas process. Tad vienkāršotie darbi tiek aizstāti ar robotiku vai robotiem pagaidām, kas notiek. Jā. Kādas ir jūsu prognozes par darba vidi un darbinieku vajadzībām nākotnē? Vai tās mainīsies? Nu, ja mēs skatāmies kādi turpmākie 5 gadi, vai viņas mainīsies, kā viņas ir tagad, es nedomāju. Es domāju, ka viņas būs vairāk pieejamas, tas, teiksim, uzņēmumi. Viņas ies uz priekšu, jā, protams, jo uzņēmumi vairāk šīs vajadzības apmierinās, jo vajadzības radīsies atkal jaunas. Viņas ies uz priekšu, jā. Tieši tā, tas viss, kas ir bijis, kas ir dzirdēts, elastīgs darba laiks, darbs no mājām. Tāds cikls noies, būs uzņēmumi, kas tajā dosies. Un es domāju, ka es, ja jautāju, kā es prognozēju, atkal atgriezīsies atpakaļ pie darba kolektīvā, pie personīgām attiecībām. Pēc kādiem 10 gadiem, es tā ceru. Jā, un jautājums, kā jūs redzat jūsu industrijā vai, teiksim, šāds darbs no mājām, piemēram, ir Jā. Vispār realistisks? Vai to mēs tomēr varam attiecināt uz absolūti kaut kādas citas nozares uzņēmumiem? Protams, kad ir amati, kur tu fiziski vari strādāt no mājām kādu dienu vai ilgāku laiku periodu, bet tad rodās ļoti virkni daudz jautājumu, kas būtu jārisina. Tie cilvēki, kas nāk maiņās strādā pie šiem automatiskām iekārtām vai strādā noliktavā, viņi nevar to darīt no mājām. Tad būs kaut kāda grupa, kas varēs tagad strādāt no mājām. Tādā ražotnē sāksies tāda liela nevienlīdzība. Protams, kad visu kā projektu var ieviest un ar skaidrošanas darbiem, kad tā tie cilvēki tur dara, tā viņi, teiksim, kaut kā atskaitās vai tā viņi nes to gala rezultātu. Bet es domāju, tieši runā par CSOL un šo reģionālo atrašanās un to visu. Reģionā vispār vairāk nekā pilsētā ir vajadzīgs šis cilvēciskums un attiecības. To var just arī šeit konferencē, kā mājās vairāk sajūtas ir vai personiskākas attiecības. Es neredzu tomēr. Iespējams, fiziski ir grupa cilvēku, kas to varētu darīt no mājām. Jā, zinu šo tendenci, bet neatbalstu pagaidām. Jā.
Ar kādām domām jūs šodien noslēdzat šo te konferenci un kas varbūt ir tās atziņas, ko jūs priekš sevis gribētu paņemt un paturēt? Man visvairāk patika šī profesora Arvīda Baršēvska prezentācija, kas man bija pilnīgi jauns, es par dzīvnieku vidi vai viņu attiecībām nebija domājis kad laiku. Man ļoti patika vairākas lietas. Viens ir par to, kad es ļoti atbalstu visu, kas ir dabisks, tātad arī dzīvnieku attiecības ir dabisks. Tas nozīmē, ka arī vadīt uzņēmumu vai strādāt uzņēmumā var arī dabiski, bez kaut kādiem mākslīgiem papildinājumiem vai mākslīgu attiecību veidināšanas vairākos slāņos. Tas man ļoti patīk un atbilst manai domāšanai. Jā, tāpat tās par skudru pūžņu darbību, kā skudras darbojas. Nu, teiksim tā, man šis profesors lika padomāt, kad es gribētu pastudēt vairāk par dzīvniekiem. Jā, tas bija kaut kas jauns man ļoti interesants, jā. Tā kā es esmu priecīga, ka šeit dzirdēju viņu. Eva, paldies jums par dalību un par sarunu.